Sveicināti visiem, kas mūs skatās. Sveicināti. Mēs esam uz Rīgas Lutera evaņģēliskās luteriskās baznīcas dārza draudzes namā jumta. Lieliska vieta ar skatu uz baznīcu, kur šogad 130 gadu jubilēja. Un uz sarunu esmu aicinājis mācītāju Linārdu Rozentālu. Sveiks. Un Žaneta Droni, draudzes priekšniece. Sveiks, Žaneta. Sveiks, mans pirmais jautājums ir, vai Rīgas Lutera draudze joprojām ir lielākā Lutera draudze Latvijā un lielākā arī latviešu valodā runājusi draudze pasaulē, kā tā bija pirms kādu laiku? Skaitlis tas tā tiešām ir, ka Lutera draudze joprojām ir lielākā, pēc draudze locekļu skaita gan Latvijā, no pasaulē droši vien tāpēc, ka nav nemaz tik daudz luterāņu latviešu draudzes pasaulē, un Lutera draudze ir tā lielākā, taču man šķiet, ka tas varbūt nav tas galvenais tāds mūsu raksturu lielums, visticamākais, jo jau kādus gadus iepriekš likās, ka nu, šie te skaitļi un tā kvantitāte varbūt ir viens aspekts, bet ir arī kaut kāda cita aspekta, cita rakurs, kā mēs varam uz sevi atzīties. Kas ir svarīgi un kur ir būtiskākie, kas raksturo draudzi. Kas raksturo Lutera draudzi tādā gadījumā arī jautāšu? Es domāju, ka pēdējos gados man liekas, ka tas, kas varētu šo draudzi raksturot, ir tāda arvien pieaugoša tāda līdzdalība, cilvēku līdzdalība. Man ļoti patika pagājušā gadsimta 20. Gados mūsu draudzes mācītāja Jāņa Birģeļa savu reizi teiktais, ka viņš vēlās draudzi salīdzināt nevis pasažieru kuģi, kur ir daži, kas viņu vada un tad pārējie pastaigājās un skatās un vērtē un tā, bet ka draudzi ir kā tāds preču kuģis, kur katrs ir jūrnieks, katram ir kaut kāda savu vieta, katrs kaut kā ved to dārgo, kā Birģeļs teica, mantu. Žaneta, kā tev liekas, laikā, kad viss tā, nu, sāk izšķist, decentralizējas, katrs meklē savu veidu, arī savu garīgu veidu, kas raksturo Lutera draudzi? Jā, man šķiet, es klausījos, ko Linārds atbild, un nu, gribēju viņam piebilst, ka manuprāt, tā metafora, ka mēs sēžam šeit uz jumta, tā daudz ko pasaka, ka tas, kas mūs ir raksturojis un raksturojis vien, ir, ka paralēli šai te mūsu tradīcijas kopšanai, ka vienmēr ir bijuši arī tādi nu, centieni eksperimentēt un meklēt kādus jaunus veidus, jaunas formas, kā būt nu, mūsdienīgiem, bet nu, nezaudēt, protams, to, kas mūsu tradīcijā ir pats pamats un pati centrālā lieta. Nu, tā, man liekas, tas ir tas, kā es varētu to norakstrot un atbildēt. Spēja eksperimentēt. Nu, es atceros, ka tad, kad es kristījos, iesvētījos šajā baznīcā 1994. Gadā, man ir bildi drošiem visiem citiem līdzīgas, kur ir tie, kas tur iesvētās, un tad vidū mācītāji. Toreiz fotogrāfijas vidū ir divi mācītāji, Juris Rubens un konkrētā gadījumā bija Juris Cālītis, atnācis ciemos, bet vēlāk draudz attīstījās, mācītāju skaits pieauga, šeit bija četri, pēc tam trīs, šobrīd ir atkal viens. Vai tu vari, Linārd, izstāstīt, kas šīs ir par transformācijām, kas šie ir par eksperimentiem? Vispirms es domāju, ka tas, ko es gribētu sacīt uz to, ka tagad ir viens, droši vien tagad viens ir savādāk nekā pirms 20 gadiem viens vai pirms 30 gadiem viens. Jo, lai arī, protams, mācītāju skaits šobrīd ir aprobežojies tikai ar mani, un mēs meklējam šo otro mācītāju, kā varbūt palīgu garīgajā darbā man, tad tomēr līdztekus ir pēdējos gados, un es domāju, ka šeit tiešām ir runa ne tikai par dažiem, vienu vai diviem, bet patiesībā tas ir tās daudz ilgāks process, ir veidojusies tāda nu, liela brīvprātīgo saime un arī tāda draudzes komanda, un tā vien
kaut kā vienatnes izjūta katrā ziņā, tas nav ar ko es varu identificēties. Bet, ja mēs paskatāmies, tiešām pēdējos 30 gados mēs redzam arī kaut kādā veidā vairākas modeļas, kā tā draudze ir funkcionējusi, jo no 90. Gada vai 89. Gada līdz 2011. Gadam, kur virsmācītājs un no sākuma jau ļoti tā izteikti un skaidri virsmācītājs Juris Rubens, kurš pieaicināja kādu sev palīgas, arī mani viņš tā 2000. Gada septembrī uzaicināja kā otru mācītāju šeit, kad Kāra Žols devās kalpot uz Ameriku. Un tad, jā, vienā brīdī draudze auga skaitliski, un mums jau pievedrojies Bindulis Paičs, un tad 2005. Gadā tad mēs aicinājām Kasparu Simonoviču. Un var teikt tā, ka tāds viens posms noslēdzās tiešām ar 2011. Gadu, kad Juris Rubens pārtrauca savu kalpošanu šai draudzai. Pēdējos gadus jau viņš arī bija tā samērā minimāli klāt pie tās draudzes aktīvās dzīves. Un tad iesākās viens tāds punīgi jauns periods, kur mēs bijām trīs mācītāji. Mēs bijām trīs mācītāji un arī tur bija kāda evaņģēlista. Un arī tas, manuprāt, šobrīd ļoti tā zīmīgi iznāk, ka tie laika posmi tā sadavās ir pa kādiem 10-11 gadiem. Un arī tas modelis vienā brīdī, viņš man šķiet sevi tā kā bija piepildījis. Un šobrīd mēs atrodamies, man liekas, netik daudz kaut kāda viena laika beigās, un tagad mēs nezinām, ko tagad darīt, bet drīzāk mēs atrodamies kādas jaunas desmitgadas vai jaunas patspitgadas sākumā, kur ne tikai attiecībā uz mācītāju darbu, bet arī varbūt uz daudz plašākiem kaut kādiem draudzes darbu virzieniem, ir tā izjūta, ka, jā, ka mēs esam kaut kā sākumā. Un tas, ko mēs izdarīsim, tas, ko mēs izveidosim, tas arī ļoti iespējams darbosies kaut kādu laiku uz priekšu. Linārd, tu vari formulēt, kas ir tas sākums, jo nu, to jau tam sekoja arī cilvēki ārpus baznīcas. Publiskā telpā mēs redzējām dažādās formās ārēji spiedieni un konflikti gan attiecībā uz Juru Rubeņa atrašanos baznīcā. Pēc tam abi mācītāji, kas teica, ka viņiem katrs savu iemeslu pēc ir atraduši citus ceļus, un šobrīd mēs viņus redzam sociālos tīklos, atraduši lielisku veidu, kā uzrunāt cilvēkus, kuriem nepieciešama garīga informācija. Kas paliek pāri? Kas paliek šeit? Kāds formāts paliek šodien Luteriskajā baznīcē, Lutera baznīcē? Kā tu to redzi? Nu, es to redzu tā, ka mēs ļoti rūpīgi un kaut kādā ziņā arī konsekventi gribam turpināt šo te Lutera draudzes tradīciju, kas ir tāda bijusi ne tikai pēdējos 10 vai 20, bet varbūt pat daudz, daudz vairāk gadus, jo Lutera baznīca ir vieta ar tādu savu izstarojumu, ar savu tādu garu, kas ir tāds mazliet tā kā sava ceļa gājējs, bet taipat laikā arī iekšā tajā, kas Luteriskā baznīca šobrīd Latvijā ir, tajā diezgan lielajā diversitātē un dažādībā. Bet tas, kur es redzu tās mūsu stiprās puses, ir līdztekas tam, ka mēs, protams, šajā laikā attīstam tiešsaist un attālinātos piedāvājumus un visu to digitālo lietu, bet tas analogais arī ir vienmēr kaut kas tāds, bez kura cilvēks nevar iztikt. Un es domāju, ka tas gudrais ir, kā mums izdosies atrast to līdzsvaru starp to analogo un digitālo, paliekot uzticīgi nu, šai te, man liekas, īpašajai mūsu draudzes misijai, arī Luterāņu baznīcā un arī varbūt tādā sabiedrībā, kur mēs vienlaikus esam tajā labākajā no tā, kas ir līdz šim, tas tā tradīcija, un tajā pat laikā skatāmies, kas top, kas veidojās, kas saistās ar šo gadsimtu, kāda tā kristietība formas un satura ziņā viņa vēl tikai parādās, vēl tikai dzimst. Un tas ir kaut kas tāds, kas, jā, ko manuprāt ir grūti īstenot tikai tādā digitālā vidē. Žanet, draudzes ienākumi, ieņēmumi un izdevumi. Ja mēs pastāmies atskaitēs, tad pagājušā gadā ir ļoti
izskatās ļoti ievērojams kritums gan ieņēmumos, gan izdevumos. Kādā veidā ir izdevies savākt galus kopā, kas ir gājis prom, kas ir nācis, ko mazāk esam darījuši vai kur mazāk tērējam? Jā, nu es domāju, ka tie iemesli jau ir nu, diezgan lielā mērā arī tāds konteksta diktēti. Nu, teiksim, viss tas Covid laiks, kas sākās pagājušā gada faktiski sākumā. Un skaidrs, ka mums bija uzreiz aktīvi jādon, jāsaprot, kādā veidā mēs tagad izdzīvosim. Un, diemžēl, mums nācās arī kādu laiku nu, dzīvot ar tādu patiešām ļoti, ļoti, nu, tādu liesu izdzīvošanas budžetu jau pie tā, sacīsim, nu nepārāk lielām algām. Tur vēl bija jāvienojās, ka mēs ejam tam visam cauri un tomēr vēl no kaut kādas daļas atsakamies. Tas ir viens iemesls, bet arī, ka nu, mēs sacīsim no visiem tiem projektiem, kuros mēs bijām cerējuši kaut ko investēt un ieguldīt. Protams, ka mēs to neesam varējuši darīt tikai tik daudz, cik uzturēt šīs telpas kārtībā un šo visu infrastruktūru, lai viņa darbojās, tā ka tas ir viens iemesls, nu un arī skaidrs, ka tagad esot vienam mācītājam, ja arī tas, protams, ietekmē mūsu budžetu, teiksim, tīri algu ziņā. Un es domāju, ieņēmumu ziņā savukārt mēs esam nu, ļoti, ļoti pateicīgi par to, kā mēs to gadu patiesībā pagājušo gadu esam beiguši, ka tomēr cilvēki ar saviem ziedojumiem ir nu, parādījuši, ka viņi aizvien atbalsta šo vietu un ir kopā un redz šeit nākotni. Un es domāju, tas ir tie galvenie iemesli, nu, kāpēc mums tā nav kopā, bijis. Ir kopā, kaut kāds kritums arī ziedojumos pagājušajā gadu ir ievērojams? Faktiski mēs tie ir simboliski laikam par 1% neizpildījām pagājušā gada ieņēmumu budžetu, tā ka mēs nevaram teikt, ka mēs piedzīvojām tādu būtisku kritumu iepratim tam, ko mēs būtu plānojuši pat pirms vēl Covid laika sākuma. Nu, katrā ziņā mēs pilnībā iekļāvāmies tā saucamajā krīzes budžetā, ko mēs redzējām burtiski tūdaļ pēc pirmās ārkārtējās situācijas izsludināšanas, kas jau bija martā, kur jau mēs paredzējām, nu, ka šāds izmaiņas varētu būt. Ļoti operatīvi, jā. Man visas izmaksas, viss, ko mēs varējām pārskatīt, viss, no kā varējām atteikties, no tā mēs esam nu, atteikušies. Es zinu, ka draudzē bija dažādas domas par to, kā darbosies tā organizācija Torņakalns, kas draudzes namā darbojas autonomi, rīko seminārus, dažādas izglītojošas lekcijas, vai tur viss būs atbilstīgs kristīgai tradīcijai, vai tur neaizies atkal ārā no kaut kādām robežām saturiski un formas ziņā. Nu, šobrīd Covid laikā tas droši vien viss ir apstājies, bet kā jūsuprāt sadzīvo šis centrs ar visu mācību, ko Luter baznīca tradicionāli sniedz? Nu, manuprāt, tas jautājums interesants, kā sadzīvo. Nu, tā ir, pēc būtības, tā ir viena organizācija. Tās ir divas, varbūt, dažādas formas vai atšķirīgas veids, bet tā ir viena organizācija, jo šis centrs ir mūsu pašu draudzes veidots. Ja? Un patiesībā skatoties uz to, kāds ir nu, teiksim, kāpums vai ne, Linēr, tu man piekritīsi tādu izglītojošu pasākumu, nu, kaut vai skaita ziņā, ko mēs esam varējuši ar visu to, ka ir bijis Covid, ar visu to, ka ir viens mācītājs, ja tas pasākums skaits, kas šeit ir varējis notikt, lai cilvēkiem tiešām atvērtu plašāk durvis uz Torņakalnu un tai skaitā uz mūsu baznīcu ir nu, gandrīz dubultojies. Un es domāju, tas runā pats par sevi. Un būtu dīvaini, ja vieta, kas piedāvā nu, plašas, teiksim, sevis tādas nu, garīgu meklējumu ceļu, nu, iešanas vieta un praktizēšanas vieta un kristīgās tradīcijas ietvarā, nu, ka tas varētu nodarīt kādu kaitējumu draudzē, gluži pretēji. Un es domāju, ka atkal, ja mēs runājam, tu uzdevi jautājumu par ieņēmumiem, ja, tad skaidrs viens no mērķiem, kāpēc mēs šo centru veidojām, ir domāt par to, skatoties tendenci visā pasaulē, arī Latvijā, ka
baznīcā gājēju skaits samazinās, bet garīgumu meklētāju skaits strauji pieaug, mums kaut kā uz to ir jāatbild. Un tā mūsu atbilde bija veidot šo te tādu mūsdienīgu kristīgu garīgumu centru, vai ne? Un tie pirmie mēneši pirms Covid arī bija ļoti, ļoti veiksmīgi. Un tā, ka mēs ļoti ceram arī, ka atnākot otram mācītājam, kas varētu palīdzēt Linardam, ka Linardam arī būs daudz vairāk laika pievērsties atkal šim šai nozarei. Jā, un es domāju arī tas, ko šobrīd mēs vērojam arī citur Eiropā, ka vienmēr ir bijis ļoti grūti, ka baznīca ir vieta, nu, uz kuriem cilvēkiem ir jānāk. Un tas cilvēks skaits ir mazinājies, ne tikai pie mums, ne tikai Latvijā, ko mēs redzam statistiski, bet arī Eiropā. Bet tas neparastais ir, ka šis pēdējais gads ir veidojis tādu izrāvi vien tajā, ka tā baznīca iet pie cilvēkiem. Jo ļoti ilgi bija baznīca, bija ļoti grūti iet pie cilvēkiem, bet tagad kaut kā viņi ir pavisam aizgājusi pie cilvēkiem, jo baznīca satiek cilvēkus, kur viņi tagad ir. Un kaut kādā ziņā tas digitālais pārejas periods, viņš iespējams mūs, kad būs, kā teikt, šī aktuālā situācija mainījusies, mēs nonāksim kādā varbūt pat jaunā teritorijā, kur mēs dabūsim pārvērtēt varbūt daudzas modeļas un veidus, kā līdz šim mēs esam darbojušies. Bet tas, ka mēs esam pēdējo 2 gadu laikā, jo īpaši aktīvi veidojuši šo arī draudzes namu kā vietu dažādiem semināriem un lekcijām un meditācijām un lūkšanām, un tas tikai kaut kādā ziņā mēs arī atspoguļojam to, ka pēc arī šī ēka, uz kuras jūnta mēs pašlaik esam, viņi savulaik tik veidot, jo tas bija ļoti interesanti redzēt, ko mēs par šo ēku domājām un kā mēs skatījāmies tajā tālajā nākotnē kaut kādā 2005., 6., 7. Gadā, un es skatījos tos tekstus, ko mēs bijām rakstījuši, un tur kā reiz mēs runājam, ka šeit būs tāds garīgs centrs, tad cilvēki nāks mācīties, tas būs tāds blakus baznīcai, tur kaut kas tāds notiks. Un tas ir tieši tas, kas... Mums jau nebija ne jausmas, kā tas notiks. Mēs vienkārši tā mēģinājām iesticēt to nākotni. Un protams, jā, tad, kad mēs to sākām praktiski veidot, mēs sapratām, ka droši vien dažādi iemeslu dēļ ir ērtāk draudzē veidot atsevišķu juridisku personu, šo centru cilvēku izaugsmē. Bet tas ir apmēram līdzīgi tāpat, kā ja mēs redzētu kādā brīdī, ka vai diakonijas darbs varētu notikt efektīvi, mums vajadzīgs veidot ar kaut kādu organizāciju, draudzes paspārnē vai kaut kā citādi. Un par tiem skaitļiem patiešām man arī pašam bija liels pārsteigums, kad es tā vienkārši saskaitīju kopā visu pasākumus, kas pēdējā gada laikā ir notikuši draudzes centrā, garīgi izglītojošie pasākumi 2 reizes vairāk nekā 19. Gadā. Un tas ir pie visiem šiem ierobežojumiem, pie tā, ka tiešām ļoti maz no tā, kas ir iecerēts, ir varējis notikt. Tā kā tā man vienkārši ir tāda zīme, ka mēs esam uz tāda ceļa, kas tur kaut kur priekšā sola daudz vairāk nekā šobrīd. Kāda bija sajūta, droši vien kāda ir sajūta, paliekot vienam šeit? Man no malas raugoties, liekas, ka tas ir diezgan iekšēji jābūt sarežģīti un diezgan grūti kaut ko pieņemt vai no kaut kā teikties ar iekšēji. Jā, es domāju, man nebija viegli. Man tiešām nebija viegli. Es domāju, ka tas pirmais pusgads, nu tagad ir jau kopš augusta ir kaut kāds laiciņš ir pagājis, tas nebija tāds viegls laiks, jo tas viss notika pietiekami ātri, strauji, negaidīti. Un kaut kādā ziņā arī protams, kā tas vienmēr notiek, kad, piemēram, mācītāji maina draudzes vai aiziet no draudzes, notiek arī kādas citas kādreiz izmaiņas un kādi cilvēki varbūt arī. Vairs negrib darīt to, ko viņi līdz šim darījuši, un tas ir absolūti normāli. Tas ir tas, ko es esmu pieredzējis gan strādādams baznīcas pārvaldē, gan arī citās iepriekšējās draudzēs, kur esmu bijis mācītājs. Un es domāju, ka šobrīd ir tā sajūta, kad iestājies tāds zināms, tāds stabilitāte. Ir izveidojusies tāda ļoti, man liekas, aktīva, enerģiska un tāda arī pašmotivējoši un galvenais tāda,
profesionāla draudzes komanda. Un es domāju, ka šobrīd ir tā tiešām tā situācija, kur mēs tā kā pārvarējuši kaut kādas tādas kaut kādas viļņus un tā, kur varbūt vienā brīdī nebija skaidrs, kā mums tur ies un ka mēs esam tagad tādā, nu, tādā plūsmā, kas jau mūs pati nes uz priekšu un tā ir tāda sajūta. Katrā ziņā, nu, ja pirms pusgada man kāds būtu teicis, ka tā iekšējā sajūta man būs tāda, kāda ir tagad, tādā pozitīvā ziņā es diez vai būtu tā ļoti ticējis, ka tas tā ir. Ka var tik ātri aiziet tādā pozitīvā sajūtā. Tā stabilizēties visu tās lietas un kaut kā tā saliedētība un tas brauvīgums brīvprātīgo starpā. Tā, tas viss, tas priekš mans ir tāds kaut kādā ziņā, jā, es teikšu, tas ir tāda dieva žēlstība, tāda dieva kaut kādā ziņā tāda vadība bijusi. Žanet, tas pats jautājums tev. Kāda tev bija sajūta, saprašana te brīdī, kad viss šeit nu, likās jūka, mainās, pazūda kaut kādas stabilas lietas, kas līdz šim bijušas? Jā, nu tā... Nu, tādas sajūtas kādas ir, kad tāds pamats tiek izsperts no kāju apakšas un, protams, ka emocionāli sarežģīts, psiholoģiski sarežģīts, nu, visādā ziņā tāds grūts laiks. Un es domāju, ka galvenais droši vien tas, kas mums ir ļāvis, nu, tagad šeit sēdēt uz jumta un nedaudz varbūt izkāpt no tā procesa un paskatīties nedaudz no malas, nu, ne tikai tāpēc, ka ir pagājis tāds pusgads un ka skaidrs, ka būdams iekšā šajā procesā, tu daudz ko arī uzreiz nu, neredzi, jo tu esi tur iekšā un nevar vienlaicīgi arī tā reflektēt par to, kas notiek. Bet es domāju, ka tas tikai liecināja, ka tas ir process un tas process jau turpinās un process bija diezgan skaidrs, uz ko mēs vēlamies virzīties. Ja? Un man liekas, tā skaidrība un tā uzticība tam, ka nu, mēs sapratām, bet tas ir tas modelis, kam ir jāstrādā, ka ir ļoti skaidrs tāda padomas funkcija, kas vairāk padomdevējs ir ļoti spēcīga valde, ja, kas uzņemās atbildību par šīm te, nu, praktiskajām lietām spēcīga un tāda motivēta un aktīva darbinieka komanda, draudzes valdes priekšnieks, kas ir visu laiku uz vietas, ja, kas ir tas motoriņš, kas te visu saimnieciski darbina un ir arī konkrēts vadītājs, cilvēkiem un tas atbalsta plecas kalpotājiem tā, ka katru dienu un tad mācītāji var darīt to darbu, kas viņiem ir jādara. Ja? Ne jānodarbojās ar apkurs katliem un kā mēs zinām, ka tas bija viens liels iemesls, kāpēc Kaspars aizgāja, kā viņš ir teicis, ja, ka visu šī te saimnieciskās dzīves nu, nasta uz viņu pleciem. Un man liekas, tas tā ticība tam, ka mēs esam ilgāku laiku to gājuši, mēs esam kristalizējuši, ka tas var strādāt un tam ir jāstrādā. Tas nevar nestrādāt, tas modelis, domāju, tas ir viens, ja, kas, nu, kas ļāva. Jūs esat atraduši to balansu, tarp tādu, nu, teiksim, brīvprātīgie ir tie, kas ir algoti darbinieki, ir kaut kāda struktūra. Tas viss šobrīd jūsuprāt ir tādā ideālā. Nu, es teiktu, tās pamats ir izveidots, jo droši vien tā lieta, pie kā, nu, kas tagad var darboties, ir kā reiz arī tāds ciešāks atbalsts arī kalpotājiem, jo ja ir jāšaudās uz visām pusēm un nav skaidri nodalīts arī tās lomas un atbildības un viens cilvēks ir visa vilcējs, ja ir ļoti grūti arī nu, tā sniegt atbalstu cits citam. Tā ka es teiktu, tas pamats, kas ir izveidots, jau sācis darboties un kaut kādus savus pirmos augļus nes, un es ticu, ka tas arī darbosies uz priekšu, bet es domāju arī vēl par to sajūtu, ko tu jautāji. Ka to visu grūtumu, nu, ka patiešām ir atkal katru dienu tā sajūta, ka atkal nāk kāda ziņa, atkal kāds notikums, ja, kas vēl vairāk šūpo to pamatu, bet man liekas tas, ka mēs arī kā padome ļoti, es teiktu, arī smagā sarunā, grūtā sarunā izlēmām, ka nē, mums tomēr ir jāpaliek uz tā kuģa kopā, nu, ka tas nozīmē uzņemties atbildību, nevis atbildība nozīmē, kā mēs kādreiz dzirdam politiķi uzņemās atbildību,
atbildību un aiziet. Ja? Un tad mēs sapratām, nē, mēs gribam palikt kopā un tiešām uzņemties to atbildību, vedot to kuģi cauri tai turbulencei. Un es teiktu, ka nu, gandrīz 100%, ja varbūt ar pāris cilvēku tādu nu, neaktīvāku vai neaktīvu dalību vai nepiedalīšanos, mēs arī visi kopā esam. Tas, ko Linārds ir teicis, ja, ka viņa pieredze arī pirmā padoma, kas tik tuvu tam savam darbības termiņu beigām ir aktīvi, ja, un ar tiekās un darbojās, un nav tā kā, nu, vēl ir jāiztur tikai tas pēdējais pusgads kaut kā. Es domāju, tas ir tāds beigas svarīgi, to ir to saprast. Mhm. Nu, bet, nu, skaidrs viens ir uzņemties atbildību un neaiziet, bet tad jau tā ir tāda objektīva lieta. Cilvēki tiešām reizēm izdeg, un tad labāk gan viņiem pašiem, gan citiem, kad viņi aiziet vai viņi maina savu nodarbošanos, un Es arī tāpēc, Žanetei, gribu jautāt, es zinu, ka tajā amatā, kur tu esi šobrīd un arī citos amatos, kur cilvēki strādā brīvprātīgi, ātri notiek tāda izdegšana. Ja teikt, draudzes padomas vēlēšanas, tu pati esi gatava turpināt, darboties un tādā pašā kapacitātē draudzes dzīvē. Noteikti, ka nē, un ne tikai Pat šī... Nē. Noteikti, ne tā, tu man par kapacitāti prasa, noteikti ne tādā kapacitātē, jo es domāju, tas brīvprātīgā darbs un īpaši arī nu, vadot kādu šādu organizāciju brīvprātīgi, tas grūtais, nu, runājot arī ar cilvēkiem, kas vada citas organizācijas, ir, ka tas darbs jau ir lielā mērā neredzamais darbs. Ja, un tad tā kopiena, kuras labā tu strādā, nu, tad tie jautājumi, nu, ko tad īsti jūs tur esi izdarījuši, neko jūs neesat izdarījuši, bet patiesībā tu esi strādājis divas pilnas slodzes, ja trīs gadus. Un es domāju, ka tā tieši tādā kapacitātē, kāda es strādāju, noteikti nē, jo tas ir prasījis patiešām ļoti daudz no arī no manas tādas nu, psihoemocionālas veselības, un tu minēji par izdegšanu, nu ļoti tuvu tai robežai es nostaigāju, ļoti, ļoti tuvu. Un, bet es esmu gatava turpināt darboties tādā ziņā, ka apliecināt, ka tas virziens, kuru mēs esam gājuši, viņš aizvien ir nu, tas, kam mēs ticam. Un es esmu ar mieru turpināt darboties padomē, bet ja tu man jautā, vai tādā apjomā, es domāju, ka nevis es domāju, bet jā, noteikti, ka nē, tas ir bijis. Un tie ir arī ļoti ilgi gadi, kopš es esmu padomē. Nu jau šis ir 12. Gads, tā ka tas ir, jā. Es sapratu, ko baznīca grib teikt. Viņi mēģina atgādināt, ka 130 gadu jubileja ir rēkai, jā, kur šogad īstenībā un ir iecerēti pasākumi pavasarī šeit. Bet vai viņi notiks, vai tiks pārcelt, kādā veidā baznīca atzīmēs, draudz atzīmēs? Mēs jau pirms gada, kad sākām plānot šo jubilēju, sapratām, ka nu, ir daudz neskaidrības, un mēs pārvikām uz priekšu un domājām, tad kaut kad vēlāk varēs, bet nu, tagad ir skaidrs, ka mēs šo pašu jubilēju 24. Februāra vakarā mēs atzīmēsim ar attālināto koncertu, dievkalpojumu, uzvedumu vēstures lapusē mejot un skatoties arī uz priekšu. Un tad mēs kaut kā mēģināsim visu šo gadu šo jubilēju atcerēties un skatīties, ko mēs varam, kādā veidā mēs varam arī varbūt kaut kad gadu otrajā pusē kaut kādu pasākumu rīkot vai kā citādi. Bet ja domā par šiem 130 gadiem, man patika tas vārds, ko Žanete minēja par to procesu, un skatoties arī tādos vēstures materiālos, ir ļoti skaidri redzams, ka draudze patiešām ir tāds kā tāds dzīves organisms, kas nu, iet cauri dažādiem tādiem posmiem un tādām dažādām augšanas grūtībām, un tad viņi nonāk kaut kādā citā posmā. Un faktiski neviens no šiem posmiem nav bijis bez kaut kādām grūtībām un turbulencēm un pat kaut kādām drāmām, tad mācītāji ir nākuši un gājuši. Un tas arī ļauj kaut kā tā relativizēt, varbūt, nu, šī brīža tādas sajūtas un saprast, nu jā, ka tas ir kaut kas dzīves. Un ja viss ir gadu desmitiem nemainīgi tāds, kāds tas ir, tad varbūt tur ir vēl kaut kāds citu veidu problēmas varbūt ir. Līdz ar to, nu, jā, tu skaties arī uz to draudzi, kā tādā procesa esoša. Un es domāju, ka tas virziens, ko mēs noteikti gribam turpināt, kas saistās ar draudzes padomu valdi, ir tas, ko mēs iesākām pirms 3 gadiem, kad nu, iepriekšējās draudzes padomas
bija darbojušās, un mēs sapratām, ka tur ir vajadzīga tāda mazliet korekcija tajā konceptā, un mēs ļoti nodalījām to, ka draudzes padome ir tāda grupa, kas skatās par tādiem lielajiem strateģiskiem virzieniem, prioritātēm, kas mums ir jādara, bet par tiem ikdienas administratīviem jautājumiem, tādiem saimnieciskiem jautājumiem, tas tiek uzticēts valdei. Un tādā ziņā, ka izveidojās tāds, pirms trim gadiem, tāds jauns saslēgums, kas ir padome un valde. Padome. Un interesantā kārtā patiešām ir tā, ka, jā, ka šī padome no vienas puses ir gājusi cauri, man liekas, vislielākajām grūtībām pēdējo pārdesmit gadu laikā, ja nu vienīgi varbūt vēl tā padoma, kurai trāpījā šī draudzes centra celtniecība šeit, tur arī bija savu veidu grūtības. Bet šīs grūtības kaut kā arī šos cilvēkus ir mobilizējus, un arī daļa no šiem padomas locekļiem ir gatava arī turpināt arī darboties nākamajā padomā. Ja jūs vēl kaut ko neesat pateikuši, ko es neesmu pajautājis, tagad ir vieta tam, un beigās es lūkšu jums kādu novēlējumu tiem, kas nāks un turpinās nākt, gan katru svētdienu, gan iespējams ciešāk iesaistīties baznīcas draudzes dzīvē, brīvprātīgi, citos veidos. Jā, nu es liekas uzreiz, tas pilnīgi man liekas dabiski un saprotam, ka nekad nevar būt pietiekami daudz pateikts paldies cilvēkiem, kas nāk un kalpo un ir iesaistījušies ne tikai šajā laikā, bet kopumā, visā, kā es teicu, ja tas kalpošanas darbs jau lielā mērā ir neredzamais darbs, ja, kur mēs atnākam un apsēžamies un ieslēdzam gaisu, vai mums ir silti, vai mācītājs runā, bet tā ir ciemats, ja, kas strādā, un es domāju, visiem, ikvienam kalpotājiem, ikam darbiniekam, padomas locekļiem, valdes, ikvienam, ja gribās aizvien pateikt paldies, par to, ka mēs esam kopā draudzes locekļiem par atbalstu un nākšanu, man liekas tas, un vēlējums, jāvēl jau tas arī tā kā mūs pašiem jau liela jau daļa, kā Linārds teica, no padomas liela daļa ir gatava turpināt. Ja jautājums kādā kapacitātē, ja tai skaitā es, bet gribās mums tad arī visiem vēlēt tā kā turēties pie tā, ka ja mēs ticam, šis ir tas virziens un ļaut viņam arī nest augļus, ja, kad noturēties tajā līmenī, kas ir padoma, kas ir valde, kas ir darbinieki, ja, un tad šādā veidā arī vismaz no manis kā no tādas padomas vadītājs puses, man liekas, tas būtu tas vēlējums. Ja? Jā, es domāju, ka mans domas arī ir tajā līdzīgi, tajā virzienā, ka paldies. Un tad man nāk prātā visi šie cilvēki, kas gadu desmitiem, cauri ļoti dažādiem laikmetiem ir šeit nākuši un darbojušies un kalpojuši. Un daudz varbūt arī tādos sarežģītākos, izaicinošākos apstākļos, nekā mēs šobrīd atrodamies. Un tā ir tāda izjūta, kur patiešām mēs neesam, kā teikt, vieni uz tā jumta, un arī nezem šī jumta, nezem baznīcas jumta. Un tā kopības, tā kaut kā tāda sajūta, ka neviens no mums te nav viens. Ka mēs piederam tādam tīklojumam, un tas mans vēlējums ir, ka mēs tiešām varētu tajā darbā, tajā kalpošanā, tajā tīklojumā pēc iespējas vairāk katrs spēt darīt to, kas mums ir tā mūsu kompetence, tā prasme, tā dāvana, un tas tā kā apustuls Pāvils, ka viņš runā par draudzi vai nekā par tādu organismu, kur katram ir kaut kāda sava lieta, sava dāvana. Un tas man liekas ir kaut kāds tāds ieskicē arī kaut kāda nākotnes vīzija, manuprāt, vai ne, kur baznīca ir gan tā ēka, gan tas draudzes nams, kur baznīca ir gan tie cilvēki, gan tie, kas ir draudzes locekļi, gan tie, kas varbūt ir tādi patāvā, kas varbūt tikai šad un tad paskatās, varbūt vispār viņi nav nekādos sarakstos, bet baznīca kā Jā, kā kaut kāda tāda telpa, kur mēs mācāmies viens ar otru būt kopā, panesam viens otra dažādas, kādu mēs katrs esam, katram savi ēkšķi, savi daži, bet ka mēs mācāmies kaut kā viens otru panest un izturēt, tad man nāk prātā mūžīgi tas noāšķirst.
Un tāpēc arī baznīcas metafora ir tas nošķirts, nevis tikai ārēji, ka viņi tiešām līdzinās tam kuģim, bet ka tur iekšā ir no visām sugām. Tu pilnīgi viss tiek, viss ir iekšā un tas, kas ir zīmīgi, kad viņi visi ir izgāli, visi, ir rakstīts visi. Līdz ar to viņi bija iemācījušies kaut kā tādu sadzīvošanas, sadarbības, augšanas, mijiedarbošanās veidu. Un man ir tāda izjūta un tāda milzīga cerība, ka draudz varbūt ir viena no tām retajām telpām, vietām šajā pasaulē, kur mēs varam to mācīties. Mm. Un tas nozīmē arī, jā, tas nozīmē arī būt ievainojumam, nozīmē izrunāt grūtās vietas, saskarties viens ar otru sāpēm un tajā pat laikā sajust arī, ka tieši tas varbūt rada to lielāko saistvielu, kas mūs visi tur kopā. Mm. Liels paldies jums arī par ieguldīto darbu, attieksmi un paldies par sarunu. Jā, paldies tev. Paldies tev.